Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Sirsnīgi sveicināti šajā svētdienā Misericordia Domini, Kunga žēlastība. Žēlastība, kas atklājās mūsu dzīvēs tik daudzos veidos, kā iedrošinājums mūsu dzīves, tuksnešos un lielu pagarumu brīžos, arī kā žēlastība ieraugot, ko jaunu, kas mūs atkal pamodina un iedvesmo, žēlastība kā patiesība, kas izklīdina meltums un ļauj visu redzēt skaidrāk. Un vēl daudz dažādos veidos. Mēs ieklausīsimies ievadu psalmā, kas arī runā par Dieva žēlastību. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nekā. Zaļās ganībās viņš man gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Man dvēseli atveldzē, vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat ja iešu pa nāves ielai, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tu saklāji galdu manu naidnieku priekšā, ar eļļu tu svaidi man galvu, mans kauss plūst pāri. Patiesi dāstums un žēlastība mani pavadīs, es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Šajā brīdī arī nāksim tur, kur mēs esam Dievu priekšā, lūkšanā liksim viņa rokās mūsu dzīves ceļu, mūsu vēlmes un sapņus, mūsu aicinājumus un kalpošanu, arī mūsu nespēku un nogurumu, arī visas tās reizes, kur neesam spējuši mīlēt Dievu un mīlēt tos cilvēkus, kas mums ir blakus. Lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs apžēlojies. Ja šī ir patiesa jūsu grēksūdze un lūkšana, tad apliecniet to pie sevis sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis, kad nu jūs savus grēkus nožēlodami ticībā iepriecinaties ar mūsu pestītāja Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, sekojot Kristus pavēlēji, es kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, pasludinu jums Dieva žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, šoreiz no
atklāsmes grāmatas 5. nodaļas. Es ieraudzīju un dzirdēju daudzu eņģeļu balsis visapkārt tronim un dzīvajām būtnēm un vecajiem, un to skaits bija tūkstoši, tūkstoši un mirjādu mirjādas. Un viņi sauca varenā balsī: nokautais jērs ir cienīgs saņemt varenību, bagātību, gudrību un spēku, godu un slavu un cildinājumu. Un es dzirdēju ikvienu radību debesīs un virs zemes, un zem zemes un jūrā, un visu, kas vien tur ir, sakām, lai augstu teikts, lai gods, godība un vara tam, kas sēž tronī un jēram mūžu mūžos. Un četras dzīvās būtnes teica āmen, un vecajie krit pie zemes un pielūdz. Āmen. Tā Kunga vārds. Apliecināsim arī šodien mūsu dzīves ceļā šajā brīdī savu paļaušanos uz Dievu ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Garā sovens dos tavs svētais man.
Žēlastība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Mēs ejam tālāk lieldienu ceļā un arī šodien ieklausīsimies vārdos, kas ir daļa no lieldienu pieredzes Jāņa evaņģēlī 21. Nodaļā no 1. Panta mēs tā lasām. Pēc tam Jēzus atkal parādījās saviem mācekļiem pie Tiberijas jūras. Redz, viņš parādījās, kad vienkopus bija Sīmans Pēters, Toms, saukts Dvīns, Nātanēls no Galilejas Kānas, Zebedeja dēli un vēl divi citi viņa mācekļi. Sīmans Pēters viņiem sacīja, es eju zvejot. Tie viņam sacīja, mēs arī iesim ar tevi. Viņa aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Kad bija jau rīts, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņiem sauca, bērni, vai jums ir kas ēdams? Tie viņam atbildēja, nē. Viņš tiem sacīja, metiet tīklu laivas labajā pusē, tad atradīsiet. Tad tie iemet tīklu un zivju daudzuma dēļ nespēja to vairs pavilkt. Māceklis, ko Jēzus mīlēja, Pēterim sacīja, tas ir kungs. Sīmans Pēteris izdzirdējis, ka tas ir kungs, apvilka virsdrēbes, jo viņš bija kails un iemetās jūrā. Bet citi mācekļi tuvojās ar laivu, vilkdami tīklu ar zivīm, jo tie nebija tālu no krasta kāds 200 olektes. Izkāpuši krastā viņi redzēja ogles skvēlojam un zivis uz tām un maizi. Jēzus viņiem sacīja, nesiet no tām zivīm, ko tagad esat saķēruši. Tad Sīmans Pēters aizgāja un izvilka krastā tīklu, pilnu ar lielām zivīm skaitā 153, bet tīkls nebija saplīsis, kaut arī zivju bija tik daudz. Jēzus viņiem sacīja, nāciet uz rīta maltīti. Neviens māceklis neuzdrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Tad Jēzus nāca, ņēma maizi un deva viņiem un tāpat arī zivis. Tā bija jau trešā reize, kad Jēzus pēc augšām celšanās no mirušajiem parādījās saviem mācekļiem. Kad viņi bija pabrokastojuši, Jēzus Sīmanim Pēterim jautāja, Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mīli mani vairāk nekā šie? Tas viņam atbildēja, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani manus jērus. Jēzus tam jautāja vēl otru reizi, Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mīli mani? Tas viņam atbildēja, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani manas avis. Vēl trešo reizi Jēzus tam jautāja, Sīmaņa Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Pēteris noskuma, ka viņš tam trešo reizi jautāja, vai tu mani mīli, un viņam sacīja, kungs, tu zini visu, tu zini, ka es tevi mīlu. Jēzus tam sacīja, gani manas avis. Pēc tam Jēzus viņam sacīja, seko man. Āmen. Kungs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, kas atkal ieskan mūsu dzīvē, mūs aicinot, modinot un dodot cerību, iedrošinot. Mēs lūdzam esi pie mums arī šobrīd caur Tavu vārdu, caur Tavu garu klātbūtni, ļauj mums saprast, ko tu mums katram tieši šodien gribi teikt. Āmen. Vai mūsu dzīvei ir kāda virstēma, kāds motīvs, kas visu cauraužu un savieno un virz uz priekšu? Vai mums ir tāda sajūta, ka mūsu dzīvē ir tāda
pamatnots, pamatskaņa, kas vijas visam cauri. Un ka mūsu dzīve arī nav tāda vientuļa pati par sevi, ka tā ir daļa no tāda lielāka motīva, kāda simfonijas. Un tāpēc arī mūsu atsevišķie dzīves notikumi ir jēgpilni un ved mūs kādā ceļā. Vai arī mums šķiet otrādi, ka mūsu dzīve ir viena, vientuļa, savstarpēji nesaistīta ar citām, arī dzīves notikumi paši par sevi, tāds haotisks, savā starpā nesaistītu pieredžu savirknējums. Varbūt šis jautājums kļūst arvien aktuālāks, tad, kad tu zinām daudzumu gadu, esi dzīvojis. Esi gājis kādu ceļu. Jautājums, vai es esmu ieraudzījis savu dzīvi kādā lielākā, jēgpilnā kontekstā? Tieši par šo tēmu ļoti neparastā veidā runā arī nu pat dzirdētās rindas no Jāņa evaņģēlija. Jāņa evaņģēlijs pats par sevi ir ļoti neparasts, kur pārējie trīs ļoti līdzīgi savā struktūrā, savā chronoloģiskajā stāstījumā par Jēzu dzīvi. Tur Jānis sagriež visas chronoloģijas kājām gaisām. Jānis nestāsta par katru reizi, kur Jēzus gāja, runāja un dziedināja, bet izvāk no viņa dzīves kādas īpašas notikumas, kādas īpašas lietas, kas viņaprāt kalpo kā zīmes, lai mēs kaut ko saprastu par Jēzu, bet varbūt arī paši par sevi. Arī šīsdienas lasījumā no Jāņa ir kāda neparasta atšķirība no pārējiem trim. Matejs, Marks un Lūka, pirmo trīs evaņģēlija autori, stāsta, ka Jēzus aicināja savus mācekļus, zvejniekus, viņam sekot viņa kalpošanas pašā sākumā, kas šķiet loģiski. Jēzus uzsāka savu kalpošanu un aicina savus mācekļus. Mēs taču atceramies, esam lasījuši, zvejnieki laivās lāpa savus tīklus, Pēters, Andrejs, Jēkabs un Jānis Zebedeja dēli, tur pienāk Jēzus un saka, sekojiet man. Es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Starp citu, šis pats apzīmējums cilvēku zvejnieki nenozīmē, kā dažreiz cilvēkiem liekas tādu cilvēku viltīgu makšķerēšanu, bet tas grib teikt, ka tava būtība, tava personība vairs nebūs izteikta tikai ar tavu arodu, tavu darbu, ko tu dari. Tu vairs neesi tikai zvejnieks vai tikai grāmatvedis vai tikai uzņēmējs. Tā nav tava dziļākā būtība. Tava dziļākā būtība ir saistīta ar to, kur tevi aicina Jēzus, ar viņa valstības nākšanu. Viņa valstības gaismā parādās, kas tu patiešām esi. Un tad arī tavs arots un aicinājums iekļaujas šajā Dieva valstības aicinājumā. Zvejnieks tāpēc kļūst par zvejnieku Dieva valstībā, tāpat kā, piemēram, uzņēmējs kļūt par uzņēmēju, kur darbošanās nu arī ir saistīta ar šo Dieva valstības nākšanu. Viņa darbam pie tās arī jāpiedalās. Bet atpakaļ pie Jāņa evaņģēlija. Ja pirmie trīs stāsta par zvejnieku aicināšanu sākumā, tad savukārt Jānis par šo mācekļu aicināšanu runā tikai pašās evaņģēlija beigās. Šeit, savienojot to ar vēl vienu Jēzus parādīšanos mācekļiem pēc augšām celšanās, savu evaņģēliju pēdējā nodaļā, kas ir kā tāds epilogs. Un tā ir ļoti interesanta un ļoti zīmīga atšķirība, kas runā par to, ka Jēzus aicina savus mācekļus ne tikai sākumā, kad viņi ir jauni, dedzīgi un deksmas pilni, bet vēl neko nav darījuši. Ka Jēzus aicina viņus arī tad, kad viņi jau ir izgājuši cauri kādai dzīves pieredzei, kad viņi ir
apdedzinājušies, sastapušies ar savām robežām un savu nespēku, kad viņi ir pārguruši un izdeguši. Vēl vairāk, kad viņi bija nodevuši savu dzīves aicinājumu un pašu aicinātāju, kad viņi bailēs ir aizmukuši. Jēzus joprojām nāk un aicina viņus līdzi. Jo šis Jānim nav stāsts par pirmo aicināšanu, bet par atkal aicināšanu. Aicināšanu arī pēc izgāšanās, pēc padošanās un pēc apstāšanās. Un tas savukārt nozīmē, atgriežoties pie šī jautājuma par mūsu dzīves virstēmu vai vadmotīvu, tas nozīmē, ka ne jau vienmēr mēs tā jaunībā vai dzīves ceļa sākumā pavisam skaidri saprotam, kas tad ir tas, kas dod mūsu dzīvei tādu jēgu un virzienu, kas tad ir tā mūsu dzīves virstēma. Mēs atklājam ar laiku, ka tā, piemēram, nav mūsu profesija, kas dzīves laikā var mainīties pat vairākas reizes, vai ne? Tā virstēma nav tikai mājas un ģimenes lietas, savas dzīves labiekārtošana, radi, bet vēl kaut kas pār tam visam, kāds virsraksts, kas visu piepilda, kas ved uz priekšu. Un nevienmēr mēs to atrodam dzīves sākumā, dažreiz ar šo jautājumu par dzīves jēgpilnumu, plašāku kontekstu mēs tā cīnāmies un to meklējam arī dzīves vidū un dzīves arī otrajā pusē. Un šī mācekļu atkal aicināšana Jāņa evaņģēlijā mums saka, ka tā var notikt. Ka Dieva aicinājums pie mūsu dzīves vadmotīva mūs uzrunā tikai pusmūžā vai vēlāk, ka tā drīkst notikt, ka tas nav nekas neparasts, ka iespējams mums katram pienāk brīdis, kad atkal dzīvē ir jāizvērtē, ir jāsaprot un vēl svarīgāk jāpiedzīvo, kas tad ir manas dzīves vadmotīvs, tā virstēma, kas satur mani, man iekšējo pasauli un ved man uz priekšu. Jāņa evaņģēlijs tik neparasts ar to, ka tas saka, nekas nav zaudēts, ja mums kādā brīdī šķiet, ka mēs šo jautājumu vēl neesam atbildējuši. Ja ar to vēl darbojamies un par to domājam un meklējam, tā nav problēma. Tieši otrādi. Bet Jāņa evaņģēlijs neparasts arī ar to, ka tas saka, viņuprāt, ir viena virstēma. Ir viens šāds motīvs, kas piešķir pietiekami plašu un dziļu kontekstu mūsu dzīvē. Visiem notikumiem un visām pieredzēm, proti, saskatīt sevi, savu dzīvi, kā daļu no Dieva valstības, kas nāk, kas dzimst, kas īstenojas, tāpat kā Jēzus aicināja šos Galilejas zvejniekus doties ceļā viņam līdzi un šo Galilejas zvejnieku dzīve kļuva nesaraujami saistīta ar šo plašāko ceļu, ar to, kas Jēzus ir, ko Jēzus vēlas ar šo pasauli darīt, pie kāda mērķa viņš to ved, pie visa atjaunošanas un jaunas radīšanas. Tā Dievs aicina arī mūs, ar mūsu dzīvi, ar mūsu daudzajām iespējams dzīves profesijām, daudzajiem aicinājumiem, ar dzīves atšķirīgajiem posmiem, ar tik neparastajām pieredzēm, saskatīt sevi kā daļu no viņa valstības plāna un doties viņam līdzi. Par to runā, piemēram, šis neparastais zivi lomas, kas tik precīzi aprakstīts
153 zivis, kur pirms Jēzus satikšanas mācekļi ir nopūlējušies visu nakti bez loma, bet paklausot Jēzus aicinājumam izmest tīklu vēlreiz, iegūst tik pilnu lomu, ka tīkls vai plīst. Un šī notikuma zīme jau nav tajā, ka Jēzus dara neparastas lietas, bet daudz dziļāk, ka mūsu katra aicinājums, mūsu katra darbošanās šajā pasaulē, kas kādā brīdī šķiet nogurdinoši, smaga, varbūt pat veltīga un tukša, Jēzus tuvumā iegūst jēgpilnumu. Un jā, viņa dēļ, viņa valstības kontekstā mūsu darbošanās pēkšņi atklājas kā auglīga. Tad Jēzus mācekļi velk lomu ar zivīm krastā, un atkal neparasti, ka tur jau ir ugunskurs un uz tā jau ir zivis. Un tad Jēzus saka, nesiet arī no tām, ko jūs esat noķēruši, proti lieciet klāt. Un atkal runa jau nav tikai par zivīm. Kaut ko ir darījis Jēzus, kaut ko viņa mācekļi, un tas tad tiek salikts kopā. Atkal tādā zīmē tiek teikts mūsu darbošanās šajā pasaulē. Mūsu pašu šķietami mazā dzīve, mūsu pašu ikdienas notikumi, tiek pievienoti viņa valstībai, kļūst par daļu no šī lielākā kopuma, kas arī dod mums šo virstoni, šo motīvu, kas caurauž visu dzīvi. Un visbeidzot šeit tas neparastais dialogs par Pēteru. Trīskāršās nodevības, trīskāršo piedošanu. Kur Jēzus prasa Pēterim, vai tu man mīli? Un Pēteris atbild, jā. Lai gan pie trešās reizes viņš ir noskumis, ka Jēzus to prasa trīs reizes. Bet tas, ko varbūt Pēteris tajā brīdī nepamana, bet ko redzam mēs, ka Jēzus vērš par labu, jeb dziedina katru no viņa trim nodošanas reizēm. Šie Jēzus vārdi nav kā tādi soda izpirkšanas jautājumi vai kā tāds pārbaudījums. Nē, Jēzus šeit dziedina, izdzēš katru no trim Pēteru viņa nodošanas reizēm, kas Pēterim nepārprotam ļoti smagi gulstas uz sirds. Proti, katru reizi, Pēteri, kur tu mani nodevi, es tev piedodu, es to izdzēšu un tevi dziedinu un vedu tevi atpakaļ pie sevis. Un ne tikai vedu atpakaļ, bet arī dodu tev šo uzdevumu, aicinājumu darboties gan mani savis. Citiem vārdiem, Pēterim ne tikai tiek piedots, viņš arī tiek ieaicināts atpakaļ kopībā un iegūst, jā, daļu no jēgpilnas un nozīmīga dzīves ceļa. Tāpat arī mēs esam aicināti piedzīvot savu līdzdaļu pie Dieva valstības iemiesošanās šajā pasaulē. Cik bieži varbūt tas mums nav izdevies, cik bieži mēs esam no šī aicinājuma varbūt kādā brīdī atkāpušies, par to piemirsuši, bet Jēzus nav mūs aizmirsis. Viņš aicina atkal un atkal tālāk kopā ar viņu. Ceļā, kurā mēs atrodam mūsu darbošanās jēgu. Kopā ar viņu, viņa valstības kontekstā mēs savu dzīvi atkal varam ieraudzīt, kā no jauna. Un tad izrādās, nekas nozīmīgs nav pazudis. Daudzās atsevišķās pieredzes
saliekas kā mozaīkas gabaliņi brīnišķīgā zīmējumā. Viss iegūst atkal kopīgu toni un virzienu. Mans dažādās profesijas un dzīves aicinājumi, man dzīves dažādie posmi, manas idejas un aizraušanās, gan mans allaž mainīgais radu mikrokosms, gan mainīgie lielie pasaules notikumi, kuriem esmu liecinieks un kādiem dalībnieks. Visi man dvēseles iekšējās pieredzes izrāvieni, bet arī neziņas periodi, visi mani urdošie jautājumi izrādās daļa no viena. No tā visi, kur Kristus man vedis savā valstības ceļā. Arvien labāk apjaužot, kas ir patiesa cilvēcība, kas ir tā gaisma, kurā iekļaut arī man dzīve. Arī manas mozaīkas bilde ir daļa no vēl lielākas debesšķīgas bildes, kuru pieredzot manas sirds izjūt iekšējas gavilas un līksmi. Visi mani pārgurumu brīži, visi mani rosīšanās un darbošanās atgūst jēgpilnumu. Arī dzīves tuksneši izrādās auglīgi. Visas došanās nezināmajos ūdeņos, visas tīklu izmešanas reizes, lai tajās būtu zivis vai nē, ir daļa no kā lielāka. No tā dzīvības spēka, kas mani neatstās un nenodos. Pat ja es no tā atkristu vai aizmirstu vai novērstos, tas man turpinās turēt un nest. Jā, man jāturpina arvien meklēt, tvert un piedzīvot savas dzīves virstēmu, vienojošo motīvu, lai kādā vecumā, lai kādā dzīves posmā. Un pat tad, kad šo virstēmu šķiet šobrīd nejūtu, paļauties un zināt, ka tas te pat tuvumā vien ir. Tāpat kā Pāvils saka atēniešiem par nezināmo Dievu, neviens nav tālu no viņa gara. Viņā mēs dzīvojam un rosāmies un esam, tāpat arī mūsu dzīvi. Manu dzīvi vienojošā virstēm te pat vien ir, pavisam tuvu. Ja maz brīdi tā šķiet paslēpusies, drīz es to atkal sadzirdēšu. Turpini to meklēt un tvert, jo tā atkal un atkal pieskars mums un dod drosmi un prieku. Āmen. Savu cēlu man rādīt sāk.
Lūksim Dievu. Dievs, mēs pateicamies Tev par šo lielo dzīvības dāvanu, ka mēs drīkstam būt Tevis radītajā pasaulē, drīkstam pieredzēt tās skaistumu, ka drīkstam ieraudzīt Tavu klātbūtni gan šajā pasaulē, gan arī Tevis radītajos cilvēkos mums blakus, ka varam piedzīvot Tavu labvēlību caur mūsu dzīves notikumiem. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mūsu dzīves, jā, tik dažādos notikumus un neparastās pieredzes, ļauj mums saredzēt, kā saistīts savā starpā un kā jēgpilns, ka caur visu bijis Tavs vienojošais vadmotīvs, Tavs labvēlības simfonija, kas ļauj visam iemirdzēties vēl košāk un bagātīgāk. Mēs pateicamies, ka varam saredzēt mūsu katra tik dažādos un daudzos aicinājumus mūsu katra dzīves posms kā daļa no Tavas valstības ceļa, kurā Kristus gars mūs pats ieaicina un ved. Mēs Tev lūdzam, dod mums arī savā ikdienā arvien labāk ieraudzīt, iejaukt, iemiesot Tavas valstības nākšanu, arvien labāk saprast, pieaugt Kristus dotajā cilvēcībā, ieraudzīt nevis mūsu cilvēku sašķeltību, bet tieši otrādi vienotību Kristus garā. Ieraudzīt arī katram savu darbu, savu dzīvi, kā mūsu līdzdaļa pie jēdzīgas, taisnīgas un Tavas labvēlības pilnas pasaules. Mēs lūdzam, Dievs, ļauj katram no mums šo dzīves vienojošo virstēmu, vadmotīvu ar vieno jaunu atklāt un pieredzēt. Varbūt jo īpaši mūsu dzīves tuksnešos un dažādajos pūliņos, tajos, kas arī šķietam nenes rezultātu, ļauj arī šajos tuksnešos tos ieraudzīt kā daļu no kopīgā ceļa, no tā, kas nes jēgpilnumu un auglīgumu. Mēs lūdzam, lai Tava lielā simfonija mūs atkal un atkal pamodina, mums pieskars un mūs iedrošina, dod mums dzīves prieku, dod mums enerģiju, modina mūs ar prieku katrai jaunai dienai. Mēs liekam Tavās rokās mūsu šī brīža urdošos dzīves jautājumus. Mēs liekam Tavās rokās vēl visu to, kas nav mīlestība, gan mūsos, gan šajā pasaulē, lai Tava labvēlība var atklāties ne tikai mūsu dzīvē, bet arī plašāk mūsu valstī, mūsu sabiedrībā. Mēs liekam Tavās rokās arī Ukrainu, lai Tava gaisma, Tava žēlstība pārspēj tumsu, lai Tava patiesība pāršķeļ melus, un lai galu galā Tava cilvēcība, Tava mīlestība uzvar un nesaugļus.
Mēs aizlūdzam par tiem, kas ir dzīves grūtībās un ciešanās, par visiem, kas sauc uz Tevi šajā brīdī, meklējot mieru, meklējot dziedinājumu un dzīves prieku. Visas lietas. Mēs liekam Tavās rokās un lūdzam, kā Tu mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mums visiem tiešām piepildīt Dieva garu vadīt svētības pilna šī diena, jaunā nedēļa, lai patiešām mums katram izdodas saklausīt un piedzīvot šo dievišķo simfoniju, šo vadmotīvu Dieva valstības ceļu, kas ar vienu ved mūs visus uz priekšu, lai tā dod mums dzīves prieku un enerģiju. Tas kungs, lai tevi svētī un pasargā, tas kungs labgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Iet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam. Bet uz tevi, vaļā.
pats uz sevi cerēdams es izniekošu dzīvi sev, bet uz tevi.